Jau šonadēļ Rīga svinēs savu 822. Dzimšanas dienu. Svētkus varēs baudīt daudz vietu pilsētā. Būs gan koncerti, gan izrādes, gan diskusijas, gan laikmetīgās mākslas priekšnesumu un pats sadziedāšanās. Kur un ko varēs piedzīvot, stāsta Artūrs Oļševskis. Bīskaps Alberts 1201. Gada 18. Augustā Lucavsalā ir līdzis pirmo pamatakmeni Rīgai. Piektdien 18. augustā tieši Lucavsalā tiks ieskandināti Rīgas dzimšanas dienas svētki ar vērienīgu dronu šovu un vairākiem koncertiem. Ieeja no 18:00. Pulkstens 9:00 vakarā tad arī sāksies programma, piedalīsies arī mūziķi. Būs grupas Dziļi Violets, pirmais kurs, duets Bujāns. Dronu šova temats būs Rīgas attīstība no pirmsākumiem līdz mūsdienām atbildot, vai un kad Rīga būs gatava. Šeit sižetā jauns cilvēks sarunāsies ar mākslīgo intelektu. Kā tas ir, kā tas būs, kādi Rīgas simboli. Rīgas dzimšanas dienu atklās Rātslaukumā 14:00. Svētku uzsvars un vispār viss Rīgas vasaras kultūras programmas uzsvars ir vairāk uz tādu, no, mainījies uz tādu piedalīšanos un darīšanu un būšanu kopā. Kā vairāk uz vienkārši tīru baudīšanu. Rātslaukums svētkos taps par drosmes laukumu, kur ritēs drosmes sarunas, drosmes profesiju parādē piedalīsies skursteņas lauķi, mediķi, glābēji, policisti, un drosmes laukuma programmas noslēgumā varēs izvingrināt balsi. Mums arī būs sadziedāšana šeit Rātslaukumā latviešu un ukraiņu valodās, kurās izdalīsim dziesmu grāmatas. Doma laukumā būs vairāki koncerti gan ar latviešu mūziķu, gan ārzemju viesu piedalīšanos. Programmu atklās 2022. Gada Eirovīzijas uzvarētāji grupa Kaluš orkestra no Ukrainas. Smilšu ielā būs klausāmas džeza un klasiskās mūzikas notis no latviešu un ārzemju māksliniekiem. Doma dārzā būs aktivitātes bērniem, radošās darbnīcas, teātra izrādes un koncerti. Līvu laukums taps par prieka un joku laukumu, kur apmeklētāji varēs piedalīties joku sporta spēlēs, sliktāko anekdošu konkursā un citās aktivitātēs, ko noslēgs grupas Mazais princis koncerts. Es ieteiktu baudīt visu vecrīgas teritoriju, iet cauri un skatīties, kur sirds aizved. Es ieteiktu apmeklēt katru punktu, vismaz vienu notikumu tur redzēt. Taču Rīgas dzimšanas diena nenotiks vecrīgā vien. Mums ir ārkārtīgi būtiski iet ārpus Rīgas centra, Rīgas apkaimju virzienā. Tāpēc svētku pasākumi būs arī Torņakalna, Arkādijas parkā, Iļģu ciema Nordeķu parkā, kā arī Grīziņkalna un Avodu ielas apkaimēs. Svētku laikā jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem Lucavsalā un Zaķusalā. Ar plašāku svētku informāciju var iepazīties mājaslapā vasara.rīga.lv. Artūrs Oļševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.